Re, viss ēters ir te! Galerijā Art Pegas ir apskatāma divu gleznotāju – Alises Smediņas un Edmunda Tamoviča gleznu izstāde, kam dots nosaukums Satikšanās. Šis izstādes formāts ir visai neierasts un ir jaunums starp mākslas notikumiem Latvijā, jo sastopas divi dažādi autori. Viens nepriekšmetiskās glezniecības pārstāvis, otrs realistiskās skolas absolvents. Un vairāk par to pastāstīs Ilze Strenga, kas izstādi aplūkoja. Gleznotāja Alise Mediņa izstādi Satikšanās deve arī par pašas satikšanos ar sevi un spēja smalki jūtīgi paraudzīties uz izstādes otra mākslinieka Edmunda Tamoviča darbiem. Viņš neglezno priekšmetus. Turpretī Alise meklē ainavas un gaismu atspulgs Rīgas ieliņās un parkos. Tas ir nacionālais teātris, tagad ar tām spilgtajām gaismām, īpaši lietainā laikā. Krāsa droši vien ir tas, kas tevī tā kā tā amora būtu, vai es nezinu, vienkārši tevī iedurās, iešaujās un to motīvu vēlies uzlikt uz audekla. Krāsa abu mākslinieku darbos ir autors spēks un prieks. Mākslinieki savas gleznas radījuši katrs savā darbnīcā. Tik izstādes tapšanas laikā darbi satikušies, un gleznas rezonē ar skatītāju. Edmunds, viņa tā metode, gleznošanas metode, ir tāda cīņa drīzāk ar krāsām, ar sevi. Viņš uz tā audekla vēlams ļoti labi nogruntēt stundām ar špahtelīti, ar krāsu, ar ekspresīvām kustībām. Mēģina atrast kaut kādas tās harmonijas starp ritmu, toņiem. Alise Mediņa ar prieku glezno plenērā. Var arī gleznot tumsā, tik tad darbi ienesot gaismā ir citādi. Pats svarīgākais ir iekšējs stāvoklis. Arī pelēka purciema ieliņa liek izsaukties, cik skaists pelēkais, atklāja mākslinieca. Es katrā ziņā iegūstu tīri kaut kādas jaunas atzīmes par pašu, pati par sevi, jo kaut kā noliekot dažādas lietas blakus, tu arī spēji labāk sevi novērtēt. Ar mākslinieku un gleznu rāmju meistaru Edmundu Tamoviču gleznotāja Alise Mediņa satikās pirms vairāk nekā 10 gadiem, kad Edmundam tapa pirmie triepienu žaudekla. Iespējams, tad jau radās šī gada izstādes Satikšanās ideja. Es tomēr arvien vairāk un vairāk pie tās jēgas nokļūstu pamazām, bet tā ir tikai mana jēgas, es neuzspiežu citiem. Abu mākslinieku darbi aplūkojumi galerijā Art Pegas līdz decembra beigām. Ilze Strenga, Gustavs Kukaiņas, Latvijas televīzija.